Daiga Kleine Rīgas 215. Pirmskolas izglītības iestādi vada jau daudzus gadus. Lai arī amats ir grūts un atbildīgs, Daigas radošums, entuziasms un deksme nekur nezūd. Viņa mīl pieņemt izaicinājumus un realizēt arvien jaunas un reizēm pat trakas idejas, taču savu krāsaino pasaules redzējumu nopietnā amata priekšā nekad nezaudē. Kolēģi saka šādi, ja viņai padomā ir kāds jauns projekts, tad tas redzams uzreiz. Degošas acis, aizrautība un deksme no viņas staro ar tādu spēku, ka vienaldzīgs nepaliek neviens un motivācija iesaistīties ir vienmēr. Viņas deksme un kvēle iedeg dzirkstēlu situācijas un ir tiešām patiesa bauda strādāt viņas komandā. Jā, man liekas, ka mūsu vadītāja Daiga ir nu, šīs mājas labais gariņš. Labais gariņš, kas ir vienmēr klāt ar mums svētkos, kas mums ir klāt ikdienā, arī priekos un bēdās. Mājas gariņš, kas spēj izslaucīt grīdu, mājas gariņš, kas spēj lepni kopā ar bērniem dejot Daugavas stadionā. Un pie tam viņi to visu spēj izdarīt ar smaidu sejā un dzirkstēlē acīs. Es nezinu, vai ir daudz tādas iestāžu vadītājas, kas to dara ar tādu patiesu prieku un baudu. Jā, tā ir mūsu vadītāja Daiga, un mēs ar viņu ļoti, ļoti lepojamies.